Problēmas taekvondo federācijā likušas Olimpiskajai komitejai lemt par finansējumu apturēšanu. Kā tas ietekmē sportistus un gatavošanos Olimpiskajām spēlēm Tokijā? Vairāk Raimonds Gekišs. Jau šī gada vasarā Latvijas Olimpiskās komitejas ētikas komisija konstatēja labas pārvaldības neievērošanu, sportistu tiesību ignorēšanu taekvondo federācijā, kas potenciāli apdraudēja Latvijas labāko taekvondo sportistu sagatavošanos augstākā līmeņa sacensībām. Latvijas Olimpiskā vienība, Olimpiskā komiteja, apturot finansējumu taekvondo federācijai, nekādā veidā neietekmēs vai nesamazinās sportistu finansējumu, un mēs darīsim visu, lai sportisti varētu trenēties un piedalīties Olimpiskās kvalifikācijas sacensībās. Problēma taekvondo federācijā pierāda arī fakts, ka tās valde neiesniedza pieteikumu par labāko sportistu izcīnītajiem panākumiem, kas ļaut arī iegūt atbalstu sporta veida attīstībai. Lai Latvijas labākās taekvondo sportistes Ines un Jolanta Tarvides nepaliktu bez prēmijām, Loki iesniedza pieteikumu taekvondo federācijas vietā. Es domāju, ka tā būtu tāda parazitēšanas turpināšana, ja viņus turpinātu finansēt. Federācija drīzāk šķēršļus liek un traucē. Finansējums nav liederīgi, ka tur tiek. Viņš tur tā kā drīzāk tiek izmantot savām, tur es nezinu, klubām, ģimenes klubām. Un tā nauda tiek tur iztērēta sev, bet vairāk. Un mums principā federācija neko nepalīdz. Federācijā līdz februārim, kad ieplānota Loki izpildu komitejas sēde, jānovērš visas nepilnības, lai atgūtu finansējumu un sliktākajā gadījumā nezaudētu sporta federācijas statusu.